Viena no izstādēm, ko par godu valsts svētkiem piedāvā Jēkabpils pilsētas bibliotēka, ir dažādas vēstures liecības par Pirmo un Otro pasaules karu Latvijas teritorijā. Dienu pirms izstādes atklāšanas vēl turpinājās eksponātu kārtošana un izvietošana. Daļa šo priekšmetu ir no Jēkabpils pilsētas bibliotēkas krājuma, bet daudz vēstures liecību nāk no novada pētnieces Sarmītes Ozoliņas kolekcijas. Viena no visinteresantākajām lietām ir varbūt pat pati it kā ārēji nenozīmīgā, bet šī fotogrāfija, es viņu gribētu parādīt. Šajā fotogrāfijā mēs redzam karavīru, kurš ir tikko pārnācis no brīvības cīņām, un viņam blakus ir viņa sieva. Un tad, kad es šo bildi atradu, man viss bija skaidrs uz viņu skatoties. Karavīra apdzisušās acis, pretējas sievas degošajām un priecīgajām, un šī fotogrāfija izsaka visu kara būtību. Starp paskartēm, grāmatām un albumiem ir arī Sarmītes Ozoliņas vectēva fotogrāfija. Štelmāhers Aleksandrs. Ja mēs tagad pazīstam fotogrāfu Štelmāheru Aleksandru, tad tas ir gan viņa, gan mans vectēvs, kurš ir bijis karavīrs cara armijā. Un mēs kā ģimenes relikviju glabājam šādu apliecību, kas gan bija pārlīmēta un tātad mazliet sabojāta, bet tas ir uzslavas raksts par viņa dienestu šajā sestajā Sibīrijas pulkā. Tajā vietā, kur kādreiz bija vectēva māja, es izraku lietas, kuras varbūt uzlikšu uz albuma vāka un mēģināšu jums parādīt. Tā ir cara laika zemes sargu kokarde, ko nesāja pie cepures. Tā kā vectēvs bija dzelzceļnieks un arī kara laikā izraku šādu kokardi dzelzceļnieku, ļoti rets atradums. Tāpat atradu arī pulka nozīmi, tātad sestais Sibīrijas pulks. Daudzi cilvēki tik ļoti tiecas pēc brīvības, bet, kad tā iegūta, nezina, ko ar to iesākt. Uz jautājumu, vai mēs esam spējuši novērtēt izcīnīto brīvību un rīkoties ar to tā, lai senči ar mums lepotos, Sarmīte atbild līdzībās. Šeit es varu atbildēt ar viena cilvēka vārdiem. Es ar viņu runājos vakardien pa telefonu. Mēs par daudz ko runājām, par novadpētniecību, par svētkiem. Un tad viņš man teica tā, ka viņš Latviju salīdzina un brīvību iegūto ar to, ka mums ir doti gan pajūgs, gan zirgs, gan cilvēks, kuram, kā kučieris, kuram būtu šis zirgs kaut kur jāved gaišās tālēs, bet diemžēl zirgs ir iejūgts ar dibenu pa priekšu, kučiera vietā sēž svešinieks, kurš nekā nezina no apkārtnes, un tā nu mēs braucam un ceram, ka mēs braucam uz gaišo nākotni. Jau rīt mēs no jauna apliecināsim savu patriotismu un dzimtenes mīlestību, piedaloties Lāčplēša dienas pasākumos, un arī šajā dienā mūsu sirdīs būs gan sāpes par latviešu tautas likteni, gan mīlestība pret savu valsti. Šīs abas jūtas, kas nav nodalāmas viena no otras, ir vienkopas izjūtamas arī Jēkabpils pilsētas bibliotēkā. Ja pirmā izstāde vairāk atspoguļo sāpes, tad otrā – mīlestību, lepnumu un prieku, jo mums ir daudz cilvēku, ar kuriem lepoties. Spodra un Voldis Purviņi savās fotogrāfijās tvēruši Latvijas dzimšanas dienas svētku mirkļus un apkopojuši tos izstādē Karogi manā un Latvijas dzimšanas dienā. Šāds nosaukums tādēļ, ka ilgadējā maspulku virsvadītāja Spodra Purviņa ir dzimusi vienā datumā ar Latviju 18. novembrī. Bērniem es esmu teikusi tā, nu, kad jums skolotāja dzimšanas diena? Es saku, tā atkatīs kar karogus. Man par godu un Latvija par godu vienmēr plīvo sarkanie karogi. Un ejot pa pilsētu, mēs arī parasti nofotografējam karogus un skatāmies tā, kā tas karogs labāk izskatās, saprotiet. Un tas karogs liekas, ka ir piesūcināts ar latviešu tautas to gaišo, labo, mīļo visu, kas ir bijis vēsturē. Es pat esmu optimists un es pieņemu visu to, kas mums ir ar pateicību. Ar pateicību Dievam, ar pateicību mūsu senčiem, ka mēs varam dzīvot un priecāties brīvajā Latvijā. Un mūsu zeme ir ļoti skaista. Vajag tikai pašam visu to saskatīt un vajag mazāk čīkstēt.
Šie spodras purviņas vārdi, lai ir kā ceļavēš katram Latvijas patriotam, jo ar vaimanāšanu vien nekur tālu tikt nevar, toties katrs var sākt ar sevi un darīt kaut mazumiņu, lai dzīve Latvijā kļūtu labāka un lai šī valsts vienmēr būtu mūsu senču tradīcijām un latviešu kultūras bagātībām pārpilna zeme. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidzutauguvas televīzija.